Hello, hello visiem! Nu ko, šodien skatāmies kārtējo svītdienu kauju. Šodien mēs uz tankā Centurions, Action X, jā. No spēlētājā Spin X 5K. Nu, es ceru, ka es pareizi izrunāju viņa niku, jā. Vot. Kārtē Muravanka pie tier 9. Nu, skatāmies. Braucam zaļo zonu ņemt. Redzam moduļu setupu eksperimentālā turbīnā, stabs un grūdais roze moduļi. Vot. Braucam diezgan agresīvi, jo esam topā. Tankam kaut cik ir tornis, kaut cik, jā. Stobras ir kā huenējs. Tā, pirmais klients. Dievs, kas tas bija par kaut kāds. Kaut kāds figņa. Kā tēmēja pareizi visu, bet tas lādiņš ielidoja. Liekam kumulatīvos, skatāmies 140 pīkos. Nē, ne pīkos, tomēr vai pīkos. Mēģinājām mēs zeltiņu, tornī nesanācam. O, tu vēl kaut kas kokus lauš. Mēģinām pārskrīt pāri, nodziesnam un pārskrīnam. Redzam, 430 ir paņēmis un mē pataustam. Jo tagad šitā kārta tāda, ka caur lejot ir kā ir. Tie uzreiz visi var atšelt, kad iebraucu. O, tieši tur, kur blaindojam. Tur visi sēž, tad ir kā patons. No, cietākais tanks. Ok, un fočs tur sēž kempo. Mēram, jā. Tikmēr mūsēji iebrauca centrā, ārdās. Ginam atkal cietākam tankam iztēmēt. Ar tam patonam bija nav ka galvenais. Jā. Kā jau man spins rakstīja, ka jau diezgan neveicās šajā kaujā. Nu skatāmies, jā, sākums diezko nav veiksmīgs. Rauksam laikam objektu 77, kumuļam močīt. Jā, dama getkā būs daudz, bet sākumā viņai vispār nav. Interesanti. Ok, beidzot savu šāvam. Ok, maskā vienkārši čali šaujam cauri. Kā vaigos. Tas data rezultāts 2-3. Liekam fukasus. Oi, kur garšīgi. Garšīgi. Vairs tik mums 12 zelti palikušo. Iegāja arī šis. Foč. Angārs. Pie jau tikmēr rezultāts jau 6-4. Caur kēdi. Ok, notarenējam uzreiz braucam uz priekšu. Ziļonku izpušojam. Viņi atkal 1, 2, 3 paņēma. Tikmēr mums 3,2 damaks ir. Jā,
Jā. Patīsim mazliet ātrā. Kamēr kāds iespatosies. Opā. Ok. Liekam zeltu. Izgaismojamies. Ūdes jau piespiedies ar klāt vanšots. Teorētiski te kaut kas jādara, jābrauc klāt pie viņiem. Visko nenāks. Savācam ūdesu. Spiedīsimies klāt. Rezultāts 8.5. Pēc HP tik te saprotu, pat esam mīnusā. Bet tas diezko te nemainīs šo situāciju. Jau šajā situācijā, opā. O, vazīgs 5.5. Tēmē. Jā, alfa. Izspatojam čariku arī. Viņam tam pārlādē. Zeltiņš iekšā. Mēs ir te. Piekojam kāmi. Atrāpjam. Mēģinām pārviebru atbraukt uz kāmja pusi un no turņa. Triestē es gribu piemaukt. Tikmēr mums 5.6 ir. Nu, ko tā ir triestē? Iedevām. Čārīt kaut ko grib mums uz turni izšaut. Ok, un šitā es gribu pierīt arī. Ok, un vēl 104 pastais tur kempo. Septiņi kā ir. Tikmēr rezultāts 7.2. Bet HP mums viss ir ideāli. Bet viss tikai jāšo un jāšo. Visi sasēdās viņiem. Mežā brauc. Savāku čariku. Jau ka pīkos viņš kaut kā tārā. Ok, brauksim palīdzēt leopardam. Jau, kā viss ir tukšs. Septiņi ar pusi ir. Pārbaudam, vai 104 pastais tur nesēš. Kā nē. Ok. 5 kill ir. Gribu zināt, kā. Tas 104 pastais. Ok. Astoņi ir. Ok. 800 plus 2 blindi. Būs virs 9 kā tā maks. Būt kaut kā tā. Nu, sākums jā bija drausmīgi, negāja. Nelidoja, bet nu. Tad jau visiem paldies, ka skatījās. Saliekam laikus, tiekamies nākamās kaujās. Vata!